Re, viss ēters ir te! Stiprināt politisko nāciju, veicināt piederību Latvijai un turpināt ieguldīt valsts iekšējā un ārējā drošībā. Ar šādiem mērķiem nākamās saimas vēlēšanās plāno startēt partija Jaunā vienotība. Partija šodien pilnsapulcē premjeramatam nominēja līdzšinējo valdības vadītāju Krišjānu Kariņu. Turpina Madara Līcīte. Līdz 14. saimas vēlēšanām atlikuši nedaudz vairākās 100 dienas. Jaunā vienotība šodien iepazīstināja ar deputātu kandidātiem un oficiāli izvirzīja savu premjera amata pretendentu. Vienotības domas vārdā es izvirzu jaunās vienotības valdes priekšsēdētāju Latvijas Republikas ministru prezidentu Krišjānu Kariņu kā ministru prezidentu amata kandidātu 14. saimas sasaukumā. Kariņš būs arī saraksta līderis Vidzemes vēlēšana apgabalā. Uzrunā viņš norādīja, cik liels izaicinājums būs energoresursu pieaugošo cenu ietekmes mazināšana, ģeopolitiskā situācija, kā arī nepieciešamība turpināt ieguldīt valsts aizsardzībā. Kariņš aicināja paskatīties uz situāciju valstī pirms 31 gada, kad valsts atguva neatkarību, to salīdzināt ar situāciju tagad, kas esot kā diena pret nakti. Mēs esam politiskais spēks, kas ir pierādījis atkal un atkal, ka mēs tiekam cauri ar izaicinājumiem un varam vadīt mūsu valsti grūtajos laikos. Draugi, mēs varēsim, viss būs labi. Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs būs saraksta līderis Rīgā. Viņš uzrunā uzsvēra, ka jāturpina valsts drošības stiprināšana un ārējā drošība ir arī valsts iekšējā drošība, tāpēc jāpabeidz valsts robežas izbūve. Bet iekšlietu sistēma ir jāpadara tikpat spēcīga ārējās drošības sistēma. Bet mums ir arī jāpanāk to, lai mūsu iekšlietu sistēma būtu tikpat spēcīga kā mūsu aizsardzības sistēma, gan finansiāli, gan arī lojalitātes ziņā. No Kurzemes vēlēšanu apgabala ar pirmo numuru kandidēs saimes deputāts Ārvils Ašarāliens, kam seko Guldīgas domas vadītāja Linda Vērziņa un mūziķis Gundars Račs. Tas, ka vienotībai tik īsā laikā ir izdevies atjaunot situāciju, kur mēs bijām iedzinējos līdz tam, ka mēs esam atgriezuši savu sistēmiskās partijas statusu. Man liek domāt, ka tas rezultāts būs ļoti labs. Zemgales vēlēšana apgabalā pirmais būs finanšu ministrs Jānis Rērs, Latgalē saimas deputāts Rihards Kozlauskis, bet otrais numurs dzēniecei Annai Rancanei. Jaunā vienotība ir vienīgā frakcija, kas 13. saimā nav zaudējis nevienu biedru. Pēc SKDS sētājas datiem šobrīd jaunā vienotība ir populārākais politiskais spēks. Madara Līcīte, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.